Ivo Pavlović, Elīna Boguša, Vladislavs Ķīselis, Rudolfs Kreislers, Visvaldis Fredenfelds, Juris Dobelis, Ritvars Eglājs, Ādams Lipinskis, dokumentālā filmā Latvijas simtsgades lāpu gājiens. Simts gadi priekš cilvēka, tas ir ļoti daudz. Mēs īpaši godinām tos, kuri nodzīvo 100 gadus. 100 gadi priekš valsts, priekš mūsu valsts, es domāju, tas arī ir daudz. Tas ir mazliet vairāk kā vidusmēra cilvēka mūžs un mazliet mazāk kā mūžība. Bet 100 gadi ir ļoti nozīmīgi. 18. gads, 18. novembris, mūsu valstī 100. Gaisma ir ietilpīgs simbols, un ne simbols vien, mēs iededzam gaismu, tādēļ, lai kaut ko redzētu. Bet gaisma ir arī simbols tam, ko mēs skatām ar garācību. Kristus gaisma ved cauri pasaules tumsai uz mūžīgo dzīvību, tādēļ arī mums, arī mūsu tautai, gaisma ir ietilpīgs simbols. Mēs iededzam sveces, pieminot tuviniekus. Mēs iededzam sveces, atgādinot par mūsu ticības liesmu. Mēs iededzam sveces, atgādinot par Kristu, kā pasaules gaismu. Un mēs iededzam lāpas, mēs iededzam lākturs, lai paši iet uz gaismu un liecinātu par gaismu. Un mūsu tautai ir vajadzīga gaisma. Gaisma ir arī cerības un dzīvības simbols. Cerības, ka šis laiks vedīs mūs tālāk uz gaišāku nākotni, bet šai gaišākai nākotnē ir jābūt kādam pamatam. Mūsu valsts satversmes preambulā ir ierakstīta atsauce uz kristīgām vērtībām. Bet patiesību sakot, viss tas, ko mēs saucam par kristīgām vērtībām, globāli jau ir tās pašas vispār cilvēcīgās vērtības. Arī mūsu zemes un mūsu tautas pamatā ir atsauce uz šīm kristīgajām un vispār cilvēciskajām vērtībām un mūsu valsts viens no svarīgākajiem simboliem himna sāks ar vārdiem Dievs svētī. Tas ir kā apliecinājums ticībai un aicinājums uz Dieva svētību un palīdzību. Un es gribu vēlēt mūsu zemē, mūsu tautai, mūsu valstī atcerēties šīs divas lietas, kas ir mūsu himnas pirmajos vārdos. Lūgumu pēc Dieva svētības un ticības apliecinājumu tam, ka Dievs ir tas, kas mūsu tautu no vēstures tumsas ir ievedis gaismā, un ja vien mēs šo ticību saglabāsim, tad viņš vedīs mūs arī uz priekšu, cauri laikam. Lai Dievs svētī mūsu zemi, mūsu tautu un mūsu valsti. 18. novembra lāpu gājiens ir 2003. gada 18. novembrī Nacionālās apvienības jaunatnes organizācijas aizsākta Latvijas Republikas proklamēšanas dienas svētku tradīcija. Saskaņā ar lāpu gājiena rīkotājiem gājiena mērķis ir pateikties Latvijas valsts dibinātājiem un brīvības cīnītājiem, kuru ticība latviešu tautas nākotnē un nestie upuri deva iespēju latviešiem būt starp tām retajām pasaules tautām, kurām ir sava valsts. Gājiena devīze – Latvija ir mūsu! Bet par vienu no pasākuma tradīcijām ir kļuvis pulcēšanās vietā kopā skandināts sauklis – Mēs esam latvieši!
Saskaņā ar policijas aplēsēm Latvijas 100 gadas lāpu gājienā piedalījās ap 25,000 dalībnieku. Tas ir lielākais lāpu gājiens Eiropā. Taču pērn lāpu gājienā piedalījās apmēram 18,000 dalībnieku. Latvijas 100 gadas lāpu gājienā ir notikušas arī maršruta izmaiņas, lai saskaņotos ar citiem 100 gadas pasākumiem. Lāpu gājiens sākās par stundu agrāk un notika maršrutā Kārļa Ūmaņa piemineklis, Raiņa bulvāris, Krišjāna baroniela, Aspazijas bulvāris, Kaļķu iela, 11. Novembra krastmala, Krišjāna Valdemāra iela, Latvijas Nacionālais teātris. Zīmīgi, ka Latvijas 100 gadas lāpu gājiens noslēdzās pie Latvijas Nacionālā teātra, kurā pirms 100 gadiem tika dibināta Latvija. Nacionālās apvienības priekšsēdētājs Raivis Dzintars par Latvijas 100 gadas lāpu gājiena norisi teica: Atļaušos nešaubīgi teikt, ja Latvijas valsts dibinātāji būtu redzējuši, kā godinām 18. Novembri pēc 100 gadiem, viņi būtu lepni. Tas bija iespējams tikai pateicoties jums visiem. Lāpu gājiens bija vienreizējs. Droši var teikt, ka par godu Latvijas dzimšanas dienai kopā sarīkojām lielāko lāpu gājienu Eiropā. Paldies ikvienam dalībniekam, paldies ikvienam, kurš juta līdzi neklātienē un paldies visiem, kuri Latvijai vēl saules mūžu. Priecīgus svētkus! Tradicionāli gājiena priekšgalā iet Nacionālās apvienības priekšsēdētājs Raivis Dzintars, nesot lielu Latvijas karogu. Šogad mūsu valsts simšanas dienā atsevišķos lāpu gājiena posmos lielo karogu un galveno lāpu bija iespēja nest patriotiski noskaņotiem cilvēkiem. Aģentūra Leita novēroja, ka Latvijas 100 gadas lāpu gājiena kolonna stiepusies vairāk nekā kilometra garumā. Šādu virsrakstu ziņām ir izmantojuši arī vairāki mediji Latvijā. Dievs svētī Latviju! Uz lāpu gājienes nācu arī tādēļ, lai sajustu tautas spēku, kopā būšanu un mīlestību, kas vieno mūsu Latvijā. Jo pēdējā laikā mēs piedzīvojam daudz negatīvu lietu. Mēs vāramies sevī un nespējam rast atrisinājumu savām problēmām, gan personīgi, gan valsts līmenī. Bet patiesībā, ja mēs paskatītos apkārt, mēs esam ļoti laimīgi. Mums ir skaista zeme un mēs dzīvojam paradīzē īstenībā. Un lāpu gājienā es to kopību atradu. Es gāju un mani darīja laimīgu tas, ka cilvēki viens otram palīdzēja. Ja kādam nodzisa lāpa, apstājās gājiens ap viņu un kāds palīdzēja. Mēs arī lāpas atdevām citiem. Un gājām beigās visi ar vienu lāpu, jo pa ceļam pievienojās arī citi cilvēki, kuri nebija sākuši gājienu sākumā iet, bet pievienojās, piemēram, Vecrīgā. Lāpu gājienā ejot, mums pa priekšu gāja cilvēki nesot Lietuvas karogus. Man meita jautāja, kādēļ tur ir Lietuvas karogi. Es viņai sāku stāstīt, ka 100 gadu svin visas trīs Baltijas valstis – Igaunija, Lietuva un Latvija. Un tad man meita jautā, kur tad ir igauņi? Un sanāca tā, ka tieši pēc pāris soļiem, kad es viņai gribēju stāstīt par igauniju, tad
stāvēja igauņu pāris ar savas valsts karogiem rokās un māja visiem mums, kas gāja lāpu gājienā viņiem garām. Un viņi igauniski sveicināja visus mūs un tas bija piedzīvojums gan man, gan manai meitai. Un tas bija tāds liels, liels prieks, kur mēs kopā vienā brīdī redzējām to trīs Baltijas valstu vienotību. Kad es redzu to lāpu gājienu, man ļoti tie sirds ķērās tas, ka Nacionāla apvienība izveidoja šo lāpu gājienu par spīti visām domstarpībām, tur saimā kā tur bija, kā nebija. Un arvien vairāk un vairāk cilvēku pulcijas lāpu gājienā atzīmījot to 18. novembri brīvības pieminekļā. Un tas ir skaisti un jauki. Pirmajās gājienās es arī esmu gājis lāpu gājienā ar karogu. Raivis Interts šoreiz atvēlēja, bija formā, aizsaka formā, jā, nu, gāju, bet tagad jau viņš pēdējais vairs nemirīt, neiet. Bet es biju pa brības, pie Umaņa pieminiekļa, pie brības pieminiekļa biju, no, ka ziediņas atdevu būtu. Tā, jo es tad es atceros ar savu mātes, brāļus un tevu, kas dienēja 19. divīzijā Bohas kuros radīja savu dzīvību par Latviju. Bija doma tāda, ka Latvija paliks brīva. Un mēs tā klausījāmies to, lai vēl aizliegto Amerikas balsi. Tas raidījums, ka mums nāks palīgā visu. Bet Krievijā bija tik plaša, liela spiegu tīkls izveidots, ka viņi visi tos, kad atbrauca Latvijā lielāk, tie izlīdzināja un zināja pa tiem, kas brauks. Tāda liela nodevība bija. No, tā. No, man es teicu, ka ļoti skaista jau, ka šīs tradīcijas tiek atjaunotas. Un es jau sākumā pieminēju, ka gribētu arī 16. martu atzītu nedomātu par Latvijas leģionāriem, ka slepkajiem un bandītiem. Bet tur bija cita lieta, bet Krievija nevar piedot latvišiem to, ka latviši nepadevās, ka kurš mēs citas bija brīvs un neiekažots. Padevās jau vācieši, ne latviši. Apziņa. Ka lāpu gājiet un vajadīgs Latvijai, kas parāda uguni un to cirsnību, kā cilvēki attiecās pret savu valsti. Mēs jūtam to vairāk un vairāk, ka vairāk un vairāk ir pozitīvais. Un tas man ir savīju, kas man prieku dara. Tieši pa to. Mala šī, kur te braši, ka jaunieši ir Priekškalā, ka viņi atbalsta nacionālu kustību, emociju un sakaru un visu to, kas izveidās Latvijā, kad viņiem zīmā, ka cilvēki gāja un cīnījās un bija par to, ka tagad atjaunījās ticība valstī. Tas ir galvenais. Vajadzīgs to vajag pieminēt, jo Kārlis Ulmanis bija tas, kas izveidoja principā Latviju. No Liepājas sākot līdz saimas vēlēšanām, kad padziņa izzina saimu, kur bija nevienprātībā un dalījās komunistu, fašistos, visu kaut ko tā. Un viņš likvidēja visu to un pastāvies kājām Latvijas valstī, ka tāda un ekonomika auga. Augat cilvēkam bija skolas, divvienai daudz skola. Un kooperatīvas dibināja, un viņi bija lētāk un labāk, ir zvejnieki apvienojās. Zvejnieka dēls pat filmā tādai, kuri vēlāk pārveidoja Vilis Lātis negatīvā nozīmē. Bet tad bija skaists laiks, jauks laiks. Arī tā laika dzīvokļiem dalīja, tiem labadīgiem cilvēkiem dalīja zupas pa brīvu, tad tas bija un tā tālāk. Bet nu visu to atceroties, visu to pieminot. Un simtgadē tas ir vērtīgs pasākums, paldies Nacionālajai apvienībai. Un ministri mūsu, ka viņi organizēja, taisīja, darīja. Un paldies pa visu to, ka mums bija komanda darbs. Tikai komanda mēs visu varam izdarīt. Man laikā bija ļoti liela kārtība un disciplīna.
mēs citu pazinām. Katrā rajona bija policists, viņš steku staigā, un viņam bija ierocis pie sāniem. Visi viņi klausīja un baidījās. Ļoti pozitīvs moments, ko vajag turpināt un neaizmirst. Un jaunam paaudzēm stāstīt, kas bija Umanti, kāpēc viņš tā darīja, kāpēc viņu izsūtīja uz Sibēju, kāpēc viņš tur nomira, visu to vajadzētu pastāstīt. Un kā viņš savā laikā dibināja to zemnieku savienību, tur jau daudz runāja būģi un tā un šitā, bet tā jau tīri nebija. Katrā pagastā bija aizsargi, un pagastā vadība iesaistījās tur, un ja kaut kas nelabvēlīgs bija, vai plūdi tur bija, vai kaut kas cits, un tāda ugunsgrēka cits citam palīdzēja, gāja tur bija. Tāda bija, vienotība bija, un vienotība mums ir spēks. Labgājiens. Kas ir labgājiens mums pašiem? Mūsu skaistajai pilsētai, mūsu zemē, mums pašiem, jums pašiem. Tam ir vairākas nozīmes. Tam ir, protams, tā ir sarkana kalendāra diena. Tā ir, iespējams, brīvdiena. Tam ir tāds gada skaitlis apakšā, tā ir 100 gadi, bet tā ir visa oficiālā daļa. Manuprāt, lāpu gājiens pirmām kārtām ir ļoti mums pašiem nozīmīga emocionāla diena. Jo tā ir Latvijas 100 gadi. Tā ir Latvijas 100 gadi, tas ir Latvijas 100 gadis gājiens. Es nepiedalos tajā pirmo reizi, bet tāda, kā tas bija līdz šim, es neesmu redzējis. Iepriekš bija tā, bija skaists gājiens, viņš bija labi organizēts. Abās pusēs bija policijas darbinieki, bija speciāli cilvēki, kas skatījās, lai nekas netek, lai tur nav kaut kādas nekārtības. Šogad bija pilnīgi savādāk. Šogad bija svētki. Šogad bija svētki, un brīžam šķita, ka gājienam nav pat formas, jo nāca un turienes ar savām lāpām nāca. Un nezinu, kāpēc gāja projām ar savām lāpām arī. Nu, svētki. Man ļoti patika tāda interesanta lieta. Es nesu karogu. Man ļoti patika nest savas valsts karogu, savas valsts svētkos savā pilsētā pašam. Un karogu nes gājienu malā. Es gāju ar karogu, tāpēc man nav ne foto, ne audio materiālu, ne tikai tas, ko es esmu redzējis pats un dzirdējis pats. Un blakus gāja ģimenīte, kas runāja savā starpā krieviski. Un tētis nesa rokā, nu, puisēnu, viņš bija noguris laikam, viņš bija paliels, un viņš jautā tēti. Papa, ja tu naši? Jā, apkārt bija. Šķiet bija Zviedrijas karogs, Igauņu karogu, redzēja lietuvieši bija. Un tas bērns atzīmēt bija apjūcis tajā visā, un tēvs atbildēja vienreizēji. A, tu visie naši? Tu visie naši? Tas bija vienreizēji. Ja tā, tad nevar pateikt, ka šis gājiens bija nozīmīgs tikai latviešiem. Ja? Vai ka to noliedzoši kaut kā uztvērtu, protams, kaut kādi citi cilvēki, ja. Gājienu malā ļoti labi varēja redzēt, kad daudzi tur māja rokām un priecājās. Citi bija tādi, kuriem skatījās savu pieri. Nu, lai viņiem, lai, mums bija svētki. Ko nozīmē mūsu apziņai, mūsu pilsētai šis gājiens? Man ir tāda sajūta, ka viņu var salīdzināt ar tādu, kā bluķa vilkšana apkārt pilsētas vēsturiskam centram, apkārt brīvības piemineklim. Jo nevelti kādā citā gājienā, tad savādi ļautiņi mēģināja nomazgāt latviešu pēdas, kas bija gājuši pie brīvības pieminekļa. Emocionāli šis gājiens bija ļoti līdzīgs. To vajag redzēt pēc dažu laba sejām, kas centās izlikties, ka viņam nav nekādas darīšanas ar šo gājienu. Ko nozīmē šis gājiens mums kā latviešiem? Savā laikā Ilmārs Zenis dziedāja tādu dziesmu,
kur bija teksts. Cik žēl, ka mēs esam tik maz, cik mēs esam, bet vairāk mēs nevaram būt. Mēs būsim daudz. Mēs būsim daudz, mēs būsim vairāk. Bet šobrīd mēs esam tik, cik mēs esam. Mums ir ļoti būtiski atgādināt sev pašiem, kas mēs esam. Mēs esam latvieši. Mums ir būtiski atgādināt, ka mēs šeit esam. Tāpēc arī man ļoti patika šis izsauktais gājiens sākumā, mēs esam latvieši. Lai arī mēs paši ieraugam, ka mēs esam šeit, un lai citi ieraugam. Hei, mēs esam šeit, mēs esam šeit, mēs būsim šeit. Šī ir mūsu zeme, mēs te arī paliksim. Tā. Labi gājienā pēdējā laikā jau notiek sadziedāšanās. Mūsu vadošie vīri dzied, un, protams, man jau tas arā izrauj, jo es dziedu Latvijas biedrības tam ir kori Latvijas, Edgara Česka vadībā. Piedalījos dziesmu zērkos, vēl šeit ir iepriekšējie dziesmu zērki. Man tas gods bija uzticēt nest mūsu kora karogu. Un šeit mūsu koris pie stūrmājas atklāšanas tādas ceremonijas, kur mēs dziedājam tādas patriotiskas dziesmas. Sporta, kā saka, bildes, te ir olimpiāde. Piedalījos divās olimpiādēs, sagatavoju divus audzēkņus, te ir Armands Zirgulis, Eiropas čempions, un arī izcīnīja pasaulē piekto vietu, un arī izcīnīja tiesības piedalīties Londonas olimpiskajās spēlēs. Izcīnīja 9. vietu, varēja labāk, bet nu, vēl nebija pienācis tas laiks. Jā. Šeit mums ir prezidenta kungs, Vējoņa kungs ir apsveikuma rakstu par izdarīto darbu, kad ir klubs tomēr ir internāts ir pabeigts, nodots eksploatācijā un jau dzīvo bērni, kuri ierodās man no lauka novadiem, kuriem nav iespējas tādus tālāk to savu sportu veidu aizraušanos attīstīt. Nu, no, šeit ir jau Sidnejas olimpiskās spēles. Tās man ir Igors Samušonoks. Te pat nu paņem no 4. Klases un izaudzināja par pasaules čempionu. Un bija arī Sidnejas olimpiskās spēles. Tad pa vidu bija atbraucis Jānis Lūs. Man mums tādas foršas bildi iznāca. Man te ir mūsu, teiksim, cienījumā prezidents kundze. Vērdvīģi Freibergu, un te ir Zatler kungs mums bija pēc olimpiskām spēlēm ar mūsu slaveno cīkstoni Grigorievu. Nu, treneris par nopelniem saņēma atzinības krustu, zelta krustu. Nu, te es sēžu kā... Nu, izdot grāmatu Latvijas olimpiskā komiteja Latvija Londonā. Nu, te ir atklāšanas parāda. Un man tas gods ar manu audzēkni Armandu Zirgulu iet šīnī parādē atklāšanas. Un tas bija ļoti, ļoti saviņojošs moments, kad zem Latvijas karoga ir tika izaudzināts šitanī mazā. Nelielā internātā, kur lauku puikām izaudēja Armands no Lūbens rajona, no Beļavas. Un tā, jau otro reizi man bija tas gods izaudzināt un olimpiešu. Nu šeit ir tās akreditācijas kartas, kur treneris ar saviem audzēkņiem ir bijis. Nu, te sākot ar Mongoliju, Ķīnu, visu Eiropu un ļoti, ļoti vērtīgas šīs akreditācijas kartas. Labākais treneris esat bijis ļoti daudz reizes. Nu, ja runājot par to labu gājienu, no sākuma jau bija diezgan, arī
bailīgi, jo visādas tur provokācijas varēja veidot, jo tas jau bija 2003. Gads, vēl jau tā laika vēl jau mums nedraugi bija pietiekami daudz. Un laikam es neatceros, laikam Rājus teica, kad tomēr Rājus pats cīkstons bijis, 5 gadus trenējies brīvā cīņā. Un mums bija tāda saruna, kad jāpaņem mani cīkstoņi un mazliet iet kolonai tā gar malu. Ar tādu zināmām distancēm un mazliet pavērot, lai ātri varētu, kā saka, novērst kaut kādas provokācijas. Nu, tas bija sākums. Nu, un man jau asociējās viss tas lāpu gājiens jau tā kā barikāžu laiks. Tur tāda vienotība. Un no šeit arī, neskatoties, es domāju, ka tur bija mūsu partijas cilvēki un arī ļoti daudz arī, kas atbalstītāji bija. Un vienkārši tāpat brauc arī no laukiem un piedalījās mūsu gājienā. Es jau teicu, ka vajadzēja mums organizēt jauno biedru kandidātu uzņemšanu. Taisni pie Ulmaņa pieminekļa, vajadzēja organizēt skaisti, kā saka, galdus un ar anketēm. Un kaut vai 1 vai 2% pie šī lielā skaita, kas piedalījās, es domāju, ka mums būtu ļoti daudz biedru mūsu rindās. Nu, protams, ka pozitīvi. Es esmu piedalījies pašos pirmsākumos, bet es tagad to, ko es pirmie teicu, ka divatā. Man ir izoperēta šeit gūža, līdz ar to man staigāšana ir tāda neliela problēma. Es varu pārvietoties mierīgi, bet ne uz ilgu laiku. Līdz ar to vienkārši fiziski iemeslu dēļ es nepiedalos. Bet es esmu piedalījies vairākas reizes. Protams, ka to vajag. Tā ir tāda sava vienotības demonstrēšana. Jo vairāk šādi cilvēki ir, jo lielāks iespējas ir par to efektu, ko tas viss dod. Īsti nav, tāpēc, ka ir ļoti dažāda sabiedrība. Es nerunāju par nelatviešiem. Tas ir atsevišķi jautājums. Un viņi ir ļoti daudz Latvijā. Bet arī paši latviešu vidū ir šīs liberālās novirzes. Un nacionālajā jautājumā liberālim ir ļoti grūti atrasties, tāpēc, ka viņš pretendēs uz vispārīgām vērtībām, uz cilvēciskām vērtībām, un es vēl nezinu ko. Un nacionālo jautājumu skatīsies tā caur puķēm. To jau es esmu piedzīvojis personīgi, strādājot 4 saimās. Es esmu šos kritiskos vārdus dzirdējis nevienreiz vien. Arī tagad. Kādreiz bija tāda organizācija pēc Tautas fronts, nu, var teikt, aiziešanas nos no taisnā ceļa, parādījās Latvijas ceļš. Tā nebija nacionāla organizācija, partija, kas cīnījās par vāru Saeimā. Tālāk, es nerunāšu par vienu otru citu, bija arī Tautas partija. Nu, tur nebija nacionālais jautājums, nebija pamatvērtība. Es uzskatu, ka tikai līdz šim, ko es esmu novērojis Latvijā, tikai LNNK, Tēzeme un Brīvība un arī viss Latvijā, tikai šīs trīs apvienība sastāv no šīm trim daļām, ir jēga runāt, nopietni runāt par nacionalizmu. Pēc tam nacionalizms nav nekāds labu vārds. Nacionalizms ir normāli uzskati. Es esmu latviets, es uzskatu, ka ja es dzīvoju Latvijā, man jācīnās par latviešu tiesībām. Pirmkārt, uz papīri viss skaļ. Par mazākumu tautībām mēs esam spiesti domāt, jo viņas ir. Mēs nedrīkstam, lai tur sāktu kultivēt kaut kādu naidu pret mums. Par to jābūt tiešām uzmanīgi. Par maniem izteicieniem krieviski rakstošie žurnālisti ne šo tikai ir uzrakstījuši. Tur ir visādi brīnumi. Tā kā krievu vidū diez vai es esmu sevišķi patīkami populārs, diez vai. Un ne tikai es vēl arī citu politiķi. Nē, nu es esmu vienmēr bijis pret lielu krievu šovinismu. Dažos vārdos tā vai citādi. Tālāk, nu es esmu lietojis vārdu okupants un lietošu joprojām. Okupanti ienāca šeit ar ieročiem roku. Nu šad un tad es atkārtoju tos lozumus, ko krievi savā valstī kara laikā izplatīja.
viņiem bija nav fašistiem, es teicu, nav okupantiem. Es atļauties varu šādi, par šādu izteicienu, man tā nav noedruna. Es runāju par nav okupantiem. Okupants ir tas, kas ar ierocis rokās ir ieradies šeit. Nevis turists, nevis labumeklētājs, bet ar ieroci rokās nācis mūs apspies. Kā tad rīkoties mums, ja ar ieroci pret tādi jānos. Lāpu gājiens ir varens latvieskas pašapziņas stiprināšanas un apliecināšanas notikums. Un tāds būdams, tas trāpīs desmitniekam, manuprāt, ko rāda kaut ko dalībnieku skaits, kas šajos 11 gados, ko labu gājienas notiek, ir audz 100 kārt no pāris simtiem sākumā līdz 25 tūkstošiem šogad. Un tādējādi labu gājienas pilnīgi pelnīti ir kļuvis lielākais un galvenais 18. Novembra svētku sarīkojums. Rīgā notiek. Es teicu, man personīgi ir gods un prieks piedalīties, gan viens, gan otrs. Ir aizraujoši redzēt un būt klāt un piedalīties un būt vienam no tiem tūkstošiem, kas skandē. Mēs esam latvieši un redzēt, kā iedegas uguņu jūra un pēc tam uguns upe plūst pa Rīgas ielām un attīra mūsu pilsētu un dod spēku turpmākajam gadam līdz nākamajam labu gājienam. Un kā laika gaitā gājiena maršruts arī ir mainījies, kļūst lielāks un plašāks un atver arvien vairāk. Un, protams, tas arī simbolisks, ka gājiens sāks no Kāļa Ulmaņa pieminekļa, no viena no dižākajiem mūsu valsts pamatlicējiem un beidzas pie Nacionālā teātra, ko var redzēt man aiz muguras, kur pirms 100 gadiem Latvijas Republika ir pasludināta. Un esam pārliecināts, ka Latvijas Republikas dibinātājiem domāju, būtu vēl lielāks prieks un gods redzēt tādu labu gājienu mūsdienās. Par gājienā ejot, nu jau, tā kā ir pagājuši vairāki gadi, un mani bērni paaugušies un spēja noiet gājienu, tad tie tiek ņemti līdzi, un man ir prieks, ka viņiem prieks un patīk piedalīties gājienā. Protams, arī par visām citām ģimenēm, ko var redzēt, un tāpat arī ir patīkami redzēt, ka mūsu gājienas netiek novērtētas tikai mūsu pašu vidu, bet arī starptautiski, ka no gada gada arvien vairāk ir cilvēki, kas iet ar citu valstu karogiem, proti, ka zina, ka 18. Novembrī Latvijas neatkarības dienā notiks gājiens, un tāpēc paņem vienkārši savus valsts karogu un brauc piedalīties pie mums. Un, iešana plašumā redzam arī citādi, ka Latvijas ciemos un pilsētās arī, ne tikai Rīgā, bet arī visā Latvijā, labu gājienu jau kļuvuši par tradīciju, un šī ierosme ir pārņemta arī citās valstīs, apkārt Baltijas jūrai, kur arī, protams, savu 18. Novembri labu gājieni, kur vēl neatkarības dienās vai citos pasākumos, kur arī no simtiem pārauk tūkstoši. А то по дикасискани по полегоше на полскапсе скидка 123 Cariska Krievija, Žeša Nimietska i Austro-Vengri. Un Austro-Ungari, šis valsts. Tā ir dekoristājuši mi tomu okāciju, obudovali šme paisvobaš Polsku. Un Polijas neatkarību un valstisku uzbūvēju. No i teraz po 89. Roku robimi rokročnie marše v Varšavie. Varšava marš. Či čim tým razem patrona tam marše přijel prezident i premier. Šoreiz patrons bija gan prezidents, gan premiers. No i dzięki temu ten marsz był tak liczny. Un tāpēc tik daudz cilvēku piedalījās? No i dał tyle przeżyć Polakom. Tas bija emocionāls lielas pārdes pēc Polakom. 250 tysięcy osób w Warszawie zgromadzić. 250 tysięcy w Warszawie salak. To się nie zdarzyło chyba. Tas na ugady jest. Od 89. No, roku się nie zdarzyło.
Ale to też pokazuje... ...dawości, co było tym znaczy, wie pani, no po pierwsze ta nasza historia. Pirmkart mus was. Ja mówiłem o 1920 roku, no ale była Solidarność. Proszę wziąć pod uwagę, że w 80 roku, 1980, w sprzeciwie wobec komunizmu do Solidarności się zapisało 10 milionów Polaków. To jest niewyobrażalne, to było 10 milionów ludzi. No plus minus, no może trochę po nas. No i to oczywiście też było takie wielkie przeżycie narodowe. No i potem był stan wojenny, 13 grudnia 1981. Doszło do wielu aresztowań, były ofiary śmiertelne, było podziemie antykomunistyczne. Ja tu już mówiłem na tym kongresie, że ja 8 lat w tym podziemiu działałem. No i to wytworzyło pewną grupę ludzi o szczególnej wrażliwości patriotycznej. To się zinam patriotycznoskiego człowieka, grupy. Jest tego typu oczekiwanie, szczególnie wśród młodych ludzi. Jony człowiek sagaj. Ja działałem w takiej fundacji Wolność i Demokracja. I my organizujemy rokrocznie biegi. I co organizujemy z krajem? Żeby upamiętnić żołnierzy wyklętych. Lai tā saucamie polis, tas ir noliek tie kareivi, tie, kas tik noliek, tie, kas cīnījās, armija Krajova. Tā ir tauts armija, čili... Ale żołnierze wyklęci to byli ci żołnierze, którzy walczyli z komunizmem. Tas ir komunism, cīnījās. Tā kā apmēram Latvijas neatkarības kareivi. Po tym, jak była okupacja sowiecka. Tam, kad sākās Krieva okupacija. I w tych biegach bierze udział... Un šajos skrējenos piedalās... Dziesiątki, setki tysięcy młodych. Desmitiem, simtiem, cilvēku, tūkstošiem cilvēku. To jest ma olbrzymią popularność. Tā ir milzīga popularitāte. Tas ir, lai atgādināt, lai kā piemiņš skrējas. Także to pokazuje, że i genetycznie Polacy są patriotami. Ka genetisk Pol ir patrioti. I mieli poczucie zablokowania tego patriotyzmu un przez wiele lat. Ļoti ilgs gads šī blokāts brīnības sajūta. I dlatego chcą teraz to szczególnie manifestować. Un tagad it īpaši parādi sev, manifestē sev, parādi. Ja myślę, że zwycięstwo Partii Prawa i Sprawiedliwości w dużym stopniu właśnie es było... Es domāju, ka likuma taisnība uzvarēja. Z tym związane. Bija tieši ar to saistīts. Bo myśmy zawsze bardzo mocno nagłaśniali te sprawy związane z promowaniem patriotyzmu. Mieliśmy wiele sukcesów, na przykład prezydent Lech Kaczyński zrobił w Warszawie, tworzył Muzeum Powstania Warszawskiego. Lech Kaczyński, bierze jest nielajczyńszy. Jak został prezydentem miasta, jak został prezydentem miasta. Muzeum jest, kiedy wiesz, klub partiosa. No też do tej pory czegoś takiego nie było. No, w Powstaniu Warszawskim zginęło 200 tysięcy ludzi. Warszaw socjalna na 44. rok, to był 1. august, to gāja bojā 200 tūkstoši poļi, ko neatzina, ko negribēja, čego viņi priznavāli, povedzmē, albo zniekaņķis. Zginęło 200 tūkstoši poļi, stolica zostala prawie zrównana z ziemią. Praktiski zniecināt pēc tā. No ale to wszystko się odkładało, Polacy o tym wiedzieli, ta pamięć była przekazywana z pokolenia na pokolenie. No i teraz, kiedy to wolno robić, kiedy propagują to czynniki rządowe, no to tym bardziej się to wszystko nasila. Uzplaiksnies, lūk, šis te nacionālais uzplaiksnies. No es tā kā eksplozijā počuća dumi narodovu. Tas ir tautas cieņas uzplaiksnies, sprādziens tāds.